Re, viss ēters ir te! Ir ceturtdiena, Saeimas lēmumu diena un viens būtisks lēmums, par ko esam šorīt jau arī stāstījuši par šo civilās savienības likumu. Jā, tad redzēsim, kāds ir Madaras šobrīd vēstījums attiecībā uz parlamenta darba iecerēm. Jā, man šķiet, ka Madarai vēl kādi citi temati aktuālie, tā kā dosim vārdu viņai pašai. Madara, labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Mūsu programmā jau šorīt runājām par inflāciju, par inflāciju runāšu arī es šeit ar Saeimas deputātu un bijušu ekonomikas ministru Ralfu Nemiro. Labrīt. Labrīt. Sakiet, ko vēl valdībai vajadzētu darīt, lai palīdzētu cilvēkiem pārvarēt šo krīzi gaidāmo? Nu, principā ir trīs veidi, kā risināt inflācijas jautājumu. Tā ir fiskālā politika, tā ir monetārā politika un mērķēti pabalsti. Nu, es domāju, ka šobrīd ir acīmredzami skaidrs, ka būs atsevišķas grupas ar cilvēkiem, kas cietīs šīs inflācijas dēļ, cietīs arī energoresursu kāpumu dēļ, un valdībai noteikti būtu ar pirmām kārtām labklājības ministra un finanšu ministra kopēju darbu jārisina šis jautājums, lai atrastu tās grupas, kurām tieši palīdzēt, jo neapšaubām būs šāda palīdzība nepieciešama. Šodien ceļu saimā sākā grozījumi pensiju likumā, kas paredz ātrāk pensiju indeksāciju mēnesi iepriekš. Vai ar to varētu būt kaut kas līdzēts? Man ir aizdomas, ka šis mēnesi ātrāk faktiski ir priekšvēlēšana nedaudz laiks. Manuprāt, ar šo te īsti senioru balsas nopirkt nevarēs. To, ko es noteikti gribu teikt, ka indeksācijas piedāvājums saimā tieši jau ir bijis kopš jūnija. To ir snieguši dažādi deputāti, skaitā arī pozīcijas atsevišķa partija runājas par to, ka indeksācijai būtu jānotiek ātrāk, bet būsim godīgi. Tātad indeksācija pacels varbūt šīs pensijas pavisam nedaudz, bet ja mēs ieskatāmies inflācijas rādītājos, tad tie tomēr ir ārkārtīgi augsti. Un Igaunijā jau tie ir sasnieguši apmēram 18%, no mums ir mēs tuvināmies 13%, tā kā faktiski tā indeksācija pretstatā inflācijai būs ļoti liels dramatisks kāpums. Tur ir drīzāk mērtiecīgi pabalsti. Jā, un saimlēms arī par grozījumu elektroenerģijas tirgus likumā, kas paredz atjaunojumu energoresursu straujāk ieviešanu. Tad reāli kas notiks? Jā, nu, tad jūs ļoti precīzi jau iezīmējāt. Faktiski šobrīd notiks ļoti svarīgs viens aspekts. Mēs redzam to, ka Igaunijā ir 580 megavati vējā, Lietuvā ap 320 un Latvijā 78 tikai. Tad faktiski, lai mēs nodrošinātu enerģētisko neatkarību, mums ir jāsāk šīta enerģija ģenerēt. Un ļoti bieži ir bijušas šīs diskusijas par to, vai vajag, vai nevajag, ir iesaistīt ļoti daudz dažādas biedrības, citreiz argumenti nepamatot, bet tie ir jāuzklausa. Šobrīd likums paredz to, ka mēs tātad atsevišķiem objektiem, kas ir ar lielu jaudu, varam noteikt īpašu statusu, kas savukārt pātrina daudzas birokrātiskas tās lietas. Un mēs noņemam nost dažādas šķēršļus, un ja mēs esam atteikušies no Krievijas gāzes, nu, valdība to ir izdarījusi, nu, tad līdz ar to mums jādomā par ģenerēšanu atsevišķi. Ja? Un tad mēs esam Saeimas komisijā par to lēmuši, ja reiz ir tāda situācija, jānāk ir ar alternatīvu risinājumu. Un akurs sezona nav aiz kalniem, vai šobrīd ir skaidrība, cik mums ir uz vietas pašiem savu resursu un cik būs jāiepērk? Jā, nu pirmām kārtām godīgi sakot, runājot par apkurs sezonu, mēs jau redzam, ka atsevišķas pašvaldības, kuras tiek kurinātas ar gāzi, nu, šis kāpums būs dramatisks. Savukārt atsevišķas pašvaldības, kuras kurina ar šķeldu vai, piemēram, ar citiem energoresursiem, šis kāpums faktiski pat nebūs redzams, jo mēs izmantojam vietēju resursu. Un mēs šeit saimā esam vairākas reizes runājuši par to, ka mums jāsāk modernizēt šīs te katlu mājas, pāriet uz šķeldu, un daudz kolēģi runājuši arī par kūdru, tas ir vietējais resurs. Un otra lieta, kas būtu būtiski, mēs vairs nemaksātu apmēram 400 miljonus eiro ik gadu Krievijas budžetam, kuru pēc tam Krievija izmanto karam. Un līdz ar to mēs atstātu šo naudu mūsu uzņēmējiem. Ja mēs gribam to labklājību celt, nu tad kā mēs to varam izdarīt? Vienīgi maksājot pašiem saviem uzņēmējiem un otrām kārtām, esot energo neatkarīgi, izmantojot savu personīgo valsts resursu. Nu, enerģijas vērsim pie azartspēlēm. Saeimai šodien jālēma konceptuāli par aizliegumu faktiski visā Latvijā
izvietot šīs azartspēles. Kā balsosiet? Es balsošu noteikti par, tāpēc, ka tas nav nekāds bizness. Būsim atklāt, tā ir rūpala un faktiski ļoti daudz cilvēku, kas šo naudu, un es runāju no tādas ekonomikas viedokļa, būtu investējuši naudu uzņēmumos, daudz, teiksim, investējuši kaut kādos precēs pakalpojumos, viņi vienkārši nospēlē un bagāts kļūst nu, uz vienas rokas saskaitām cilvēku. Līdz ar to es noteikti balsošu pret, es vienmēr esmu bijis kategoriski pret šo azartspēju rūpalu. Piedz zvaigžņu viesnīcās, jā, lūdzu, jo tur faktiski jau mēs redzam vairāk turistus. Bet, ja mēs paskatāmies apkārt, tad ļoti daudz šīs spēļu zāles ir vienīgās atsevišķos pagastos izklaides iespējas ja, cilvēkiem. Un līdz ar to viņi nāk spēlē un, diemžēl, ir nelaimīgas ģimenes beigās. Jūs beidzot vi atbalstīsiet savu kolēģi Mārtiņu Bonta ar koalīcijas deputātu izdošanu krimināla vajāšanai? Mēs noteikti atbalstīsim tā iemesla pēc, ka tiesvedības process ir tas brīdis, kad tiek noskaidrota patiesība. Mēs esam daudz dzirdējuši par šiem te iemesliem, kā tas ir bijis, ja, un esam lasījuši dokumentus, bet katrā ziņā tiesai jānoskaidro šī objektīvā patiesība. Mēs redzam, ka prokuratūra tātad ir savākusi prokuratūras ieskatā pietiekoši daudz šos te pirādījumus, nu tad tiesa izvērtēs. Mēs noteikti atļausim to darīt tiesai. Es teikšu jums paldies par sarunu, piebildīšu, ka Saeimas deputātu sastāvam šodien pievienosies arī jauns deputāts no Nacionālās apvienības Normunds Dzintars, kurš strādās ekonomikas ministras Ilzes Indriksons vietā. Bet tagad